sirdī takts, tā mūsu zelta dziesmā, paldies, ka esi man. Tik skaista mīļa labā, skan manā sirdī takts, es vienmēr būšu tava, kā mīla mēs, neviens tā nemīlē. Paldies tev, draugs, ka esi vienmēr līdzās man. Paldies tev, draugs, par visu, ko man dāvāji. Paldies tev, draugs, no sirds un dēseles paldies. Sirds un dēseles paldies. Paldies tev, draugs. Es nezinu, iemīlos ar vienu no jauna un no jaunā. No sirds un dvēseles es tevi iemīlēju, vien Dievs to zin, cik ļoti mīlam mēs. Paldies tev, draugs, ka esi vienmēr līdzās man. Paldies tev, draugs, man dāvāji. Paldies tev, draugs, no sirds un dēseles paldies. Sirds un dēseles paldies. Man sārgais draugs. Paldies tev, draugs, ka esi vienmēr līdzās man. Paldies tev, draugs, par visu, ko man dāvāji. Sirds un dēseles paldies, sirds un dēseles paldies. Paldies tev, draugs, paldies tev, draugs, ka esi vienmēr līdzās man. Paldies tev, draugs, par visu, ko man dāvāji. Paldies tev, draugs, no sirds un dēseles paldies. Твои целую руки, мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало, Бог хранит тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты читала, их в разлуке так мне не хватало, Бог хранит тебя. Мама мода, Анне, умми, ты родная, нежная моя. Mother,
моя, моя. Значит, сбудутся мечты. Небеса с тобою плачут, если плачешь ты. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твои я, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки. Лучше, мама, не найти подруги, Бог хранит тебя. Как люблю твои я, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки. Лучше, мама, не найти подруги, ах, Бог хранит тебя. И неволе на неволе на
скатилась из глаз. Pirms, lai mēs kopā dziedājam dziesmu, pats Ļaujas kungs zina laiku. Jesus.
Dievam, kam vienīgam ir nemirstība, lai ir gods un slava no mūžības uz mūžību. Āmen. Lai visi kopā mēs Dievu lūdzam. Tu žēlstības un godības pilnais kungs un Dievs. Šodien mēs Tavā priekšā pieminam Pāzu. Mēs Tev pateicamies, ka Tu devi viņu mums iepazīt. Mūža dienas kopā vadīt, viņu iemīlēt. Mēs pateicamies Tev, kungs, ka Tu mums esi sveitījis. Ar labām dāvanām apgādājis caur mums. Mēs esam Tev pateicīgi, Tevis Tēvs, par visu to labo, jauko brīnišķīgo un mīļo, ko mēs esam ik viens no pārslas iedzīvojuši saņemt. Un mēs gribam Tevi lūgt, ka Tu nāc un mierini mūsu dienu. Ka šā brīdī esam še pulcējušies, lai pavadītu pārslu pie Tevis. Tais mūžīgos mājokļos, kurus mums Kristus ir reiz nogājis sataisīt priekš ikvienu no mums un arī priekš viņu. Kurreiz mēs atkal no jauna tiksimies un tādēļ mēs Tevi lūdzam. Tevis Tēvs, ka Tu vada arī mūsu mūža dienas īstā kristīgā ticībā, paļāvībā un cerībā uz to jauko dienu, stundu un mirku, ka mēs atkal no jauna priecību, starojošu, pilnu dzīvības, ka mēs nāksim viens otram pret. Vad mūsu Tevis Tēvs šai pasaulē ik vienu mūsu dzīves ceļā pretim šam laimīgam brīdim. Tev mēs Tev izlūdzamies, Debes Tēvs, mūsu kunga un pestītāja. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Bet vadīta, Tu esi no mūžības uz mūžību. Tu, kas cilvēkus atkal dari par bīšļiem un saki, griezienies atpakaļ uz cilvēku bērnu, Tev, kam tūkstoši gadi Tavā priekšā ir kā vakardiena, tad tā pagājusi. Tu mūs aizrauj kā plūdus, mēs esam Tavā priekšā kā rīta miegs, kā zāli, kas agrumāja raukšanas spēka pilna. Lai mums uzrunā arī svēto rakstu vārdi no jaunās derības, kur apustulis Pāvils Kristus taču ir uzmodināts no miroņiem. Viņš kā pirmais no mirušiem, un kā caur cilvēku nāmi, tā arī caur cilvēku mirušu augšā celšanās pasaulē ir notiekusi. Un tad reiz nāks galvs šai pasaulē, kad viņš nodos valstī Dievam un Tēvam, kad viņš būs iznīcinājis katru valdību pārdu spēku. Un kad Dievs pasaulē mīlējis, ka viņš ir devis savu iepiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas uz Kristu Jēzus tic, nepazustu, bet iemantotu mūžīgu dzīvību. Amen. Dievu Tēvu, visu valdītāju debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kurienes viņš reiz atnāks tiesā, arī dzīvos, mirušos. Es ticu uz svēto dāvu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Thank you.
vainot tava kalponē pārslam. Aiziet mierā, kā tu esi pats sacījis, jo arī viņas acis ir redzējušas tavu pestīšanu, ko tu esi sataisījis visiem ļaudīm. Pārslam. Tas kungs lai svētī tavu iziešanu un ieiešanu no šī laika mūžīgi. Amen. Un mēs, kas kopā ar pārslu dosimies šai viņas pēdējā gājienā šajā pasaulē, lai sevi stiprinam un iedrošinam ar to Dieva mieru, ko viņš mums pār pāriem ir dāvājis šai brīdī, lai tas ir augstāks par visu mūsu prātu un saprašanu. Tas tad arī pasargās mūsu domas un mūsu sirds. Mūsu kungā Jēzu Kristu. Nu, pārsls ar jūsu gaitām šai pasaulē ir jāšķirs. Tādēļ esiet tik viens aicināts no viņas atvadīties, jo mēs vairs kapsētā viņu netraucēsim, lai dos mieru.
Dievu vārdos, ka tie liecina par mūsu ikviena nīcību šai pasaulē. Cilvēks no sievas dzimis dzīvo īsu laiku un ir pilns nemieru. Viņš izaug kā puķi un novīst, viņš slīd kā ēna un nepastāv. Mēs esam tikai svešnieki un piedzīvotāji Dieva priekšā, kā visi mūsu tēvi. Mūsu dienas virs zemes ir kā ēna un bez pastāvības. Šeit mums nav paliekamas vietas, bet nākamo mēs meklējam. Jo caur vienu cilvēku Ādam grēks ir ienācis pasaulē, bet caur grēku pie mums ikviena nāve ir iespiedusies. Jo taču visi esam grēkojuši. Un tomēr Dievs vēlas mūs šai brīdī arī iepriecinot, uzrunāt. Nāve ir grēka nopelns, bet Dieva dāvana ir mūžīgā dzīve Jēzu Kristu mūsu kungām. Nāve ir tās durvis, caur kurām ejot mēs tikai un vienīgi varam nākt mūžīgajos Dievu mājot. Tāpēc svētīgi ir mirušie, kas mirst iekštā kunga no šī brīža. Tiešām saka gars, lai tāja nu visi atdos no savām pūlēm, jo viņu darbi tos pavada. Dievs nožāvēs visas asaras no viņu acīm. Nāves vairs nebūs, nec bēdu, nec vaidu, nec sāpju vairs nebūs.
jo kas bija, ir pagājis. Šai saviem vecākiem, tēvam Aleksandram, mātei Marijai, ģimenē uzauga arī ausu. Viņi ir jāsaka arī bijus vien varbūt no nedaudzam, kur ir visu savu mūžu strādājusi. Visu pirms viņas darba vieta bija Drauniekos, teicāk, Tals bērnu dārzā. Pārsli nav vairījusies no darba savā mūžā. Pānai un Ariannai. Viņas dzīves ceļā mēs varējām redzēt arī ticību un paļāvību uz Dievu, uz Jēzus Kristu. Arī es kā Tals un luterāņu draudzes kalpotājs esmu šad un tad pārslo redzējis arī mūsu dievnamā. Uzklausot Dievu vārdu un stiprinot sevi pie Dievu galda. Un tādēļ, lai arī mēs redzam, piedzīvojam, saprotam, ka viņas dzīves gājums nu ir noslēdzies pēc gariem slimībā pavadītiem gadiem. Viņa tomēr līdz pat pēdējam šim pavasarim bija kopā ar saviem mīļajiem. Un pateicoties Dieva darbām viņas dzīvē, un viņas ticībai uz Kristu mums ikvienam ir dota cerība reiz atkal ar viņu tikties. Kā es jau to teicu, un vēlreiz gribu atgādināt, ka mēs ikviens reiz viņā saulē satiksimies savā starpā. Ikviens, kas būsim Dievu ticējuši un paļāvušies. Un savas dzīves gaitas vadījuši. Netik daudz paļaudamies uz saviem niecīgiem spēkiem un darbiem. Tiešām pīšļiem būs atkal atgriezties atpakaļ zemē un kļūt to, kas tie iepriekš bijuši. Bet pārslas garam atkal būs atgriezties atpakaļ pie Dieva, kas toreiz bija devis. Pārsla tas kungs, lai tevi svētī un lai tevi pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un lai ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un dot tev savu mieru. Amen.
mēs uzticam pārslu Dievam, viņas radītājam, Dievam, viņas sargātājam, Dievam, viņas pestītājam. Gracias.
Jāni, dai! Laini, Maks, Normon, Javeni! Jāni, Javeni! Javeni, Mišpano, Halo! Javeni! Edvard! Jovi! Nāsli, Nāsli! Jāni, dai, Mišpano, Jāni, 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 Deldeva, Basas, Tipa, Javeni! Valdi, Jovi! Jan Vārpīru, Jan Mišpala, Jan Javeni, Dāna Andrē. Jan Mangal. Vien puškiem kiņi. Tu napiesa no brāvi, Heini. Napiesa paņēra. Thank you.
Hanno predi kada malo, rema je Hanno predi. Ne do malo. Ne do malo. Bilo. Thank you.
Ja kana fašeta sare ti bude kada ti. Ej, leka ne, kuštankinja no. Ne, vjerujem. Ljude, ja. Vas suske kana. Davaj ja fašeti. Patri. Ja kana fašeta. Kristin, ja nikada brajte su da dobe. Ja mi Ajde, još pa na to mi je ovo. Baš je bela. Još pa na? Aksa. Pomodoro. Da ti to ne petir ja da ne pomaže. Znači, tu na te antibiotike centrani je okej. Da al para se tablete ni toge. Be antibiotike. Da je okej na ne. Ne ni ulare. Je to vršte. Děkujeme pěkně. Vás to kdy je by? Já lásku. Teď no. Ja ben mi spala. Ja, ja ni, ja ni. Jo,
Radden. Ne da pidaš. Melo joga. Da rade. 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 Da Thank you.